Itālija, Kanāda, Slovākija, Spānija, Armēnija, Lietuva, Ungārija. Bez glucēna. Jā, Ungārijas. Un vispārējie Lietuva, sevišķi tagad droši, ka tas nambējs ir. Nu tad jau labi, es iedošu jums līdzi, tev super. Es domāju, no paši. Arī būs labi. Cik ilgs laiks ir vajadzīgs? Vidēji. Jā, kurā ir tāds paši? Tas ir bezglutēns. Šis ir bezglutēns, tas ir. Kā jūs teicat, veci, veci slabējas, bet tas ir tāds liekas super produkts. Jums ir? Mums ir amēcas zimības ērēm. Čilī želē? Jā, ir arī šī būs tāda, ko var ēst arī bērni. So all bunch of all different packages which they have. And they do like coffees. Thank you very much. Thank you.